Es esmu Irina Stoļarova, pašlaik es dzīvoju Rīgā, bet pati es neesmu no Rīgas, es esmu no Daugavpils. Tā ir tāda krievvalodīga pilsēta. Un 18 gadu vecumā es ierados Rīgā mācīties, un tā arī šeit ir paliku. Profesionālajā ziņā pašlaik es darbojos Valsts izglītības attīstības aģentūra. Tas nav īpaši tipiski tiešām no krievu vides iekļūt valsts pārvalde. Es sapratu, ka, protams, vienīgais ceļš, kā integrēties un būt sabiedrība, Latvijas sabiedrība ir caur valodu. Jo, protams, sākotnēji, varbūt 18 gadu vecumā man bija jautājums, vai esmu piederīga Latvijai vai kur es esmu vispār. Jo es esmu sveša starp savējiem, savi starp svešajiem savā veidā. Mēs arī runājam ar maniem draugiem, krievu runājušiem, kas mēs tādi esam. Jo īsti mēs neesam, protams, etniski latvieši, un mēs neesam īsti krievi, kas pieder Krievijai. Mēs esam kaut kādi savādāki. Mēs arī runājam savādāk, tā krievu valodā, nevis tā, ka runā Krievija varbūt. Jo uzreiz var man noteikt, ka es neesmu no, piemēram, Krievijas, vai mani radi Baltkrievijā, ka arī uzskatu, ka es savādāk runāju. Jo mums ir tāda Latvija izkoptāka krievu valoda. Tāda literārāka tomēr. Jo Krievijā, protams, atkarība no reģiona runā savādāk. Esmu bijusi Krievijā, laikam, tikai vienu reizi, un mani uzreiz noteica, ka es neesmu vietēja kaut kāda, jo es runāju pārāk pieklājīgi. Šeit tie krievi runājuši Latviju, viņi tādi īpaši, vai Baltijas krievi, viņi tādi īpaši, kas vienos sevi tiešām dažādas kultūras. Mēs esam tādi īpaši un tādi īpaši bagāti. Šis ir mans rajons, saucas Bultaraja. Šis rajons ir diezgan sens. Šajā rajonā ir pārstāvētas 3 kristīgas konfesijas, tā skaitā katoļu konfesija. Un līdz ar to mēs esam šeit pie katoļu baznīcas. Man ir atslēga no šīs baznīcas, jo draudze man uzticās. Un šī baznīca īpaši man ir mīļa, jo šeit arī notiek, kā es arī minēju, misas krievu valodā. Un man tas arī ir svarīgi, iespēja lūgties savā dzimtā valodā. Šeit tāda unikāla parādība, ka šeit arī ir krievu runājoši katoļi. Krievu valoda un krievi vienmēr asociējas ar pareizticību. Un krievu valoda kā tāda, krievu kultūra ir iesakņota pareizticība. Bet katoļu ticība vairāk ir latiņu pasaules tāda rakstura īpašība, un tās domāšanas veids pilnīgi savādāks, un valoda ir savādāka. Un šeit savienojas austrumi un rietumi. Mana ģimene ir tā, ka mana vecmāmiņa bija ticīga, un viņa lūdzās poļu valodā pamatskolā. Jā, es kļuvu ticīga. Es ieraudzīju, ka dzīve var būt savādākā, dzīves uztvere var būt savādāka, jo skola, protams, sākotnēji visas mācības bija par ateismu, un es atceros, es arī mēģināju strīdēties ar savu vecmāmiņu, ka Dieva nav. Viņa uzvarēja ar savu lūgšanām, es domāju, savu veidā, jo viņa mani varēja uzklausīt, bet nekād nestrīdējas. Viņa saprata, ka tas pāries ar laiku droši vien. Un arī, protams, padomju laika bija bailes par tādām lietām runāt, un īpaši bija bailes, lai bērns nerunātu ar skolā, ja kāds no ģimenes ir ticīgs. Tas bija aizliegts un varēja būt nepatikšanas arī ģimenei. Līdz ar to viņa varēja tā mierīgi uztvert to visu, bet nestrīdējas, uzklausīja mani, bet es domāju, uzvarēju ar savām lūgšanām tiešām.